primāta piedalās pastāvīgajā NATO pretinieku grupā numur 1 kopš šā gada jūlija. Mēs jau 4,5 mēneši esam NATO sastāvā un sajūta lielisks. Mēs esam daudz mācījušies, auguši profesionāli, esam sastrādājušies ar vairākām nācijām. Un tas ir ļoti liels izaicinājums un lepnums. Latvijai tas ļoti būtiski piedalīties šajā grupā. Mēs esam kopā ar 8 citiem kuģiem piedalījušies mācībās, kopā meklējuši mīnas un attīstījuši savas spējas. Kuģis šeit atradīsies līdz pirmdienai, un kuģis varēs apmeklēt, protams, piektdienu un sestdienu. Un pēc šī vīkenda mēs dosimies ārā, un mums būs kopējas mācības Latvijas jūras spēka flotilas kuģiem. Mācības hotops, kur mēs meklēsim vēsturiskās mīnas Rīgas jūras līcī. Un vēl jāpiemina tāds fakts, ka nākamgad jūlijā Latvija pārņem grupas komandēšanu. Mums nozīmē to, ka pirmo reizi NATO mums uzvadīt starptautisku vienību, kur sastāv no daudzām nācijām, daudziem kuģiem. Un tas ir liels izaicinājums un arī liels pagodinājums.